Nu, pirmkārt, kas jāsaprot, ka Latvija mēs esam vēl joprojām diezgan jauni visā tajā, tajā pasākumā. Un tas, kā ir mainījies konkurss, kopš Marija tur piedalījās, kāda ir sistēma, lai tu nokļūtu tajā lielajā sestdienas vakara šovā, viņa ir diezgan, cik tas nu, stulbi neskanētu, diezgan speciāli radīta tā, lai šajā lielajā sestdienas vakarā mēs redzētu galvenokārt vadošās valstis vispār Eiropas popmūzikā. Un tad netīšām tur var droši iegadīties, vēl nu kaut kādi, vēl kaut kādi, kuriem ir sanācis brīnišķīgs priekšnesums, un tāpēc viņi, viņi tur ir. Respektīvi, šī daudz prasa, kāpēc žūrija, kāpēc skatītāji, kāpēc tie pusfināli, viss pavisam vienkārši ir obligāti vajadzīgs, lai finālā ir, nu tur tad lielais piecinieks sevi nodrošinājis, Francija, Itālija, Lielbritānija, Spānija, Vācija, tie tur būs vienmēr, Tad tur obligāti ir jābūt Zviedrijai, tur ir jābūt Norvēģijai, tur ir jābūt pavisam noteikti Beļģijai, Nīderlandai. Respektīvi, tu saprot, ko es saku, mēs vienmēr būsim bišķiņi kaut kur citur. Tāpat arī mēs neieguldam pārāk lielu finansiālu ieguldījumu šajā konkursā, un tāpēc nav jābrīnās, ka mēs esam tur, kur mēs esam. Mums tā veiksme, kur tiešām šoreiz nebija mūsu pusē, ir daudz svarīgāka nekā, piemēram, jebkuram Zviedrijas vai Austrālijas dziedātājiem.